Kā jau Ember kungs teica, tad sagatavošanās bija pietiekoši ilga, tā bija vairākus gadus. Un, kā jūs redzat, šeit sēž ļoti plaša komanda, tā nav visa komanda, kas piedalījās. Tie bija pārdesmit cilvēki, kas nodrošināja visu šo operāciju. Jāsaka, ka aknu transplantācijas operācija ir vissarežģītākā operācija, kāda ir no transplantācijām patreiz, un arī ķirurģiski, tehniski viena no sarežģītākām. Protams, ļoti sarežģīta arī ir šī te pacienta tālāka izvesļošanās un ārstēšana. Tāpēc jāsaka, man ir liels paldies visiem, kas piedalījās šīs operācijas veikšanā. Jāsaka, paldies ķirurģiskai brigādei, Jānim Vilmanim, kas ir šīs te programmas vadītājs, Arturam Ozoliņam, Raimo Stuckam. Jāsaka, paldies liels asinsvadu ķirurgiem, kur arī pieslēdzās ļoti svarīgā brīdī Kasparam Ķīsim un Sergejam Kovaļevam. Jāsaka, ir mūsu galvenai varonai Evai Strīķei, kurā faktiski nodrošināja visu šo te operācijas gaitu, nodrošināja anestēziju un nodrošināja tātad arī nodrošina patreiz slimnieku veiksmīgu atvesļošanos. Slimnieks slimoja ar hronisku aknu slimību, kur vienīgā ārstēšana ir transplantācija. Slimnieks jau ar šo te sklerotizējošo holangītu slimoja vairākus, pat teiksim, 10 gadus un bija jau faktiski tādā slimības terminālā stāvoklī. Kā teica pats slimnieks, viņš ir izvilcis veiksmīgo lozi, būdams šis te pirmais slimnieks, kurš saņem šo transplantāciju. Un mēs ļoti ceram, ka šī veiksmīgā loze tiešām būs veiksmīga arī slimniekām turpmāk. Pat operācija ilga nepilns 11 stundas. Kā jūs teicat, piedalījās ļoti liels cilvēku skaits, jo tikai kopā strādājot un šeit mēs parādījām, ka Latvija kārto reizi atkal var, kad dažādi specialitāšu ārsti, māsas un arī slimnieku kopējā šeit darbā izdarīja, manuprāt, unikālu darbu. Tāpēc jāsaka, liels paldies arī ir transplantoloģijas centra vadītājiem, profesoram Rozentālam, kurš mūs stimulē iet uz šo te operāciju un kur brigāde nodrošināja tātad šo te donoru orgānu. Šodien slimniekam ir iznāk 4. Diena pēc operācijas, mēs tikko nākam no palātes, slimnieks smaida un jūtas labi, un jāsaka, ka mēs vērtējam viņu stāvokli, kā, teiksim, ārsta terminoloģija apmierinoši, bet faktiski es domāju, ka ļoti labi, un domājam, ka slimnieks turpinās atvesļoties, un jau tuvākā laikā mēs varēsim slimnieku varbūt arī atrādīt presē, bet patreiz ņemot vērā tātad gripas karantīnu un speciālo režīmu, kas ir šiem te transplantācijas slimniekiem nepieciešam, mēs pie slimnieku šodien presi un medijus neaicināsim.